Labrīt. Labrīt. Nu, pavērtējot plašāk, nu, jau tūlīt aizējošo 2023. gadu Latvijas ekonomikā, kāds tas ir bijis jūsuprāt un kādas tendences ekonomikā tas ir iezīmējis? Nu, tas bija tāds ļoti viduvējs gads, tāds purvains, miglains, bez lielas iedvesmas izaugsme, varētu teikt, nekāda, visdrīzāk neliels IKP kritums par 0,5%. Nu, kaut kas arī gāja uz labo pusi. Teiksim, tad, kad es apmēram pirms gada šeit stāstīju, ka cenu līmenis šajā vēl aizējošā gadā gadrīz nemainīsies, tas izklausījās optimistiski, bet tā arī bija, tā, starp citu, es sagaidu arī nākamajā gadā, ka cenu līmenis gadrīz nemainīsies. Tagad, jā, kā teica, novembrī 1%, decembrī droši vien kaut kā tāpat, iespējams, ka nākamā gada pirmajos mēnešos drīzāk tā gada inflācija vēl aizies uz leju un pat var aiziet mīnusos. Jā, bet tad tā bija labā ziņa par aizējošo gadu, ka cenu līmenis stabilizējās faktiski kopš februāra, tas nav mainījies, tur drusku uz augšu uz leju, bet kāds bija tāds ir. Tas, kas bija lielais bēdstāsts, bija preču eksports. Arī tas, starp citu, bija sagaidāms, ka būs grūts gads, droši vien, ka bija vēl drusītiņ grūtāks nekā bija gaidīts, vai arī varbūt gaidas īpaši neatšķīrās, bet tā, ka tu krīzi pareģi, tas viens, ka tu piedzīvo ikdienā, tas ir kaut kas pavisam cits. Jā, tad preču eksports kritās, tur ir gan apjoms, gan cenas, jo īpaši koksnē cenas ļoti samazinājušās ir. Līdz ar to vienā mēnesī bija pat minus 25% preču eksportam. Arī pakāpojuma eksports, kas gada sākumā vēl auga strauji, jau trešajā ceturksnī gadrīz apstājās. Tā kā, jā, eksportam tas bija diezgan pavājuši gads, un arī tur nākamajā gadā uzlabojumi droši vien būs, bet tikai ļoti pakāpeniski. Mm-hmm. Un kā ir, kā soks mūsu kaimiņiem, jo itin bieži mēs tomēr gribam salīdzināties ar viņiem, un arī mēs bieži dzirdam to, ka ekonomikas izrāvienā un arī rādītājos mēs atpliekam stipri no mūsu kaimiņiem, vai tā tiešām ir? Un ja jā, vai arī nē, kādēļ? Ar kaimiņiem ir tā, ka Lietuvai šogad ir gājusi ļoti līdzīgi. Iespējams, ka viņiem būs par kaut kādām procentu desmitdaļām labāks tas IKP rādītājs, bet zinot, kā tie tiek pēc tam pārēķināt pat par procentu punktiem, tad šī te matu skaldīšana par desmitdaļām reizēm ir tāda drusītiņa ironiska. Igaunijā ir sliktāk. Tur ir IKP procents pat par 3%, iespējams, aizējošajā gadā. Iemesli ir vairāk. Viens viņiem bija, viņi paspēja uzpūst vēl vienu nekstamo īpašumu burbuli. Tas plīs bija patēriņa bums. Viņi nodzēra daļu no pensiju naudas, uzkrātās vissliktākajā brīdī, kad vien to varēja izvēlēties. Un tad vēl viņiem eksporta tirgi ļoti vāji Somija un Zviedrija krīze. Un plus vēl krīze viņu līdz šim ļoti sekmīgajā IT nozares finansēšanas modelī, respektīvi riska kapitāls kļūda daudz mazāk pieejams. Tā kā slikta ziņa no visām pusēm, līdz ar to dziļš IKP kritums. Jau 100 dienas apritējuši jaunajai valdībai, un tad, kad tapa šī jaunā valdība, mēs ļoti daudz dzirdējām par ekonomisko izrāvienu. Mums ir tas jāveicina, un kā jums šķiet šobrīd, tas tā vairāk ir uz papīra vai arī reāli darbos jau var ieskicēt, ka tiešām nu, arī politikas vedotāji domā, kā šo ekonomisko izrāvienu tiešām panākt? Redziet, ļoti liela daļa no tā, ko dara valdība un vispār valsts pārvalde, ir tieši vai netieši vērsta uz ekonomikas izaugsmes veicināšanu. Protams, ka retorikas, politiskās reklāmas, arī mediju ziņu līmenī viss tiek ārkārtīgi dramatizēts. Vienkāršots, ka ekonomikas izrāviens, nu tad nezinu, valdība ņems lāpsts un dosies rakt. Nē, protams, ka viss valsts ietekme tirgus ekonomikā uz IKP ir ārkārtīgi netieša, kas iet caur daudzām pakāpēm tur izglītības kvalitāte, ceļu un tā tālāk viss. Visas tās ikdienas lietas, kas ir jādara. Tā kā, jā, tā intelektuālā moda mainās ekonomikas izrāviens, ekonomikas tad tur viedā industrializācija, visi tie saukļi nāk un iet fonā. Nu, visu laiku notiek. Viss sarežģīti ļoti. Jā, tam jāizklausās ļoti gudri. Jā. Tas arī ļoti svarīgi. Fonā visu laiku notiek kaut kādas darbības, lai nu tiešām tā ekonomika augtu. Protams, arī neaizmirsīsim to, ka Latvijā ekonomikā dominē privātais sektors, un no tā arī daudz kas ir atkarīgs, un tur tomēr notiek ekonomikas struktūras maiņa ļoti strauji. Nu, teiksim, ja mēs paskatāmies uz pakalpojumu tranzītu, eksports tur tranzīts ir gandrīz pazudis, vispār makro līmenī gandrīz aiz nav redzams. Gadsimt sākumā tas bija pusi no pakalpojumu eksporta, tāpat preču eksporta struktūra mainās. Mm-hmm. Gan pa lielajām grupām, tur koksnē, mašīnas, gan šo grupu iekšpusē ir
ir attīstība. Tā kā notiek attīstība, vai būs ļoti strauši izrāviens nākamajā gadā, aiznākamajā, nav tie paši vieglākie apstākļi nākamajā gadā Eirozonā izaugsme gaidām gadrīz nekāda. Tas mūs lielākais tirgus, ģeopolitiskā situācija reģionā. Paši ziniet, kāda tas noteikti neveicina, vismaz investīcijas noteikti. Tā kā nākamajā gadā, 24. Gadā, ekonomika droši vien kā augs atšķirībā no šī gada, bet nu, tas būs tāds ļoti remdens pieaugums. Jā, vēl pēdējos mēnešos ārkārtīgi liels saspīlējums starp politiķiem un komercbankām. Tas, ko redzam, ka banka nozarē jūtam tādu zemāku kreditēšanas aktivitāti, arī hipotekārajā kreditēšanā, jo tiešām tur ietekmē arī tie procenti. Bet kā jūs redzat ar to kreditēšanas aktivizēšanos nāk? Bankas, tāpat kā visi citi uzņēmumi, kuru galvenais mērķis nenoliedzami peļņa, vienmēr centīsies darīt pēc iespējas vairāk, pārdot savu produktu pēc iespējas vairāk. Protams, ka bankām ir jābūt arī piesardzīgām par iespējām, piemēram, aizdot to naudu atgūt, bet nu, jā, es ceru, ka kaut kā attīstība būs, starp citu kopējais kredītu portfels tomēr ir atsācis saukt, tur mājasēniecībām uzņēmumiem dažādi tie periodi, bet pēdējo 2, 3, 4 gadi. Kaut kā tā, nu es ceru, ka tā attīstība turpināsies, bet es arī nesagaidītu, ka būs, nu tiešām, mēs pēkšņi nonāksim pavisam citā pasaulē vienu gadu laikā. Kredītu maksāšanas disciplīna? Tā ir ļoti laba. Kreditēšana bijusi piesardzīga. Mums saka, ka ir bijusi pārāk piesardzīga. Varbūt jā. Īpaši skatoties atpakaļ skats spogulī, man arī tā šķiet, ka bankas varēja būt aktīvāks, uzņemties lielāku risku. Bet, nu ko, centīsimies darīt vairāk to nākotnē. Vēl par prognozēm runājot, kas notiks ar algām? Ja dzīvotājiem tās pieaugs, ja jā, cik ātrā tempā? Algu pieaugums tīri skaitlis kā naudas izteiksmē 24. Gadā noteikti būs mazāks. Nu, aizējošajā gadā tie bija 4. ceturksni, vēl īsti nezinām, bet droši vien vidēji kā 11%, varbūt 12%. Nākamajā gadā noteikti tie ir viens par skaļi. Tur būs ļoti liels atšķirības starp sabiedrisko un privāto sektoru. Sabiedriskajā sektorā budžetā ir ierēķināts algu pieaugums atkal vairāk kā par 10%, kā bija vidēji. Pagājušajā gadā privātajā sektorā noteikti būs daudz, daudz mazāk. Ļoti vienkārši nebūs naudas, no kā daudz vairāk maksāt. Tātad, kādas ir bijušas vēl svarīgas pārmaiņas pēdējā gada, divu gadu laikā? Vēl pagājušajā 22. Gada sākumā ekonomika naudas izteiksmē auga gandrīz par 20% gadā. Nu, tas bija galvenokārt cenu pieaugums, protams. Šī gada 3. ceturksnī tur pat 2% vairs nebija gada laikā. Un nākamajā gadā es arī sagaidu, ka vidēji varbūt 2-3% naudas izteiksmē tas būtu maksimums. Jo nu, es sagaidu iekšējā tirgu cenas īpaši nemainīsies, eksporta arī nekāds dižais cenu pieaugums nav gaidāms. Un tas nozīmē, ka naudas aprita ekonomikā būs ļoti lēna. Reālā izaugsme ir droši vien, ka labāk, pateicoties cenu stabilitātei, kas ir savukārt sekas importu cenu kritumam, kas jau ir noticis salīdzinājumā ar augstākajiem līmeņiem. Bet naudas izteiksmē lēns pieaugums un arī līdz ar to algu pieaugumam nebūs resursu un arī nebūs varbūt tik liela nepieciešamība, jo dzīvošanas izmaksas īpaši nemainīsies uz enerģiju, varbūt arī uz pārtiku tās būs zemākas. Nu, ko es domāju, mēs kādu atziņu arī jūs pats no šīs sarunas liek paņemsim, tad pēc gada arī varēsim atskatīties no tām prognozēm, un tas ir bijis taisnība. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies. Pēters Strautiņš, Luminor bankas ekonomists arī pie mums.